Labvakar, mīļie bērni un vecāki, ziedotāji visā Latvijā. Akcija Eņģeļi par Latviju palīdz ģimenēm ar bērniem, kuriem nepieciešama īpaša uzmanība. Šogad daudzi no jums sastopas ar īpašām grūtībām paši savās dzīvēs, un tomēr jūs esat atsaukušies un piedalāties šajā akcijā. Jo mēs nevaram bērniem likt gaidīt. Ir izšķirīgi uzlabojums bērnu veselībā panākt viņa attīstībai piemērotākajā brīdī. Laiks ir vērtība, ko atgūt nav iespējams. Latvijas sabiedrība ir līdzcietīga un saprotoša. Palīdzēsim tiem, kuriem tas ļoti vajadzīgs. Vēlu visiem drošu skatu nākotnē, lai skaisti un priecīgi Ziemassvētki katrā mājā.